Kas ir investīcijas? Investīcijas ir līdzekļi, kas tiek ieguldīti, lai sekmētu ekonomisko izaugsmi. Tās var būt gan materiālas, gan nemateriālas. Tirgus izpēte vai darbinieku apmācība arī ir investīcija, bet vairāk darba, ne naudas izteiksmē. Lai investīcijas palielinātos, svarīgi faktori ir ērta piekļuve transportam, elektrolīnijām un sakariem. Naudas un finanšu stabilitāte, paredzami nodokļi, kā arī valsts kredītreitings. Svarīgs ir arī investīciju mērķis. Pirms nesenās krīzes liela daļa investīciju Latvijā nonāca neproduktīvās nozarēs, piemēram, nekustamajos īpašumos. Tās vairoja patēriņu, taču neveicināja ilglaicīgu ekonomikas attīstību. Krīzē investīciju apjoms Latvijā saruka. Tomēr šobrīd tas atkal pieaug, investīcijām vairāk nonākot produktīvajās nozarēs, piemēram, rūpniecībā.